Parasti šis cilvēks paliek aizkadrā, darbojas aiz kameras, nevis tās priekšā, uzņemot īsfilmas, mūzikas un reklāmas klipus, kā arī cita žanra video darbus. Daudzi no tiem jau pamanīti arī plašākā mērogā, radot interesi arī par autoru. Kas ir šis puisis ar smuko cepuri un ko viņš ar saviem darbiem vēlas pateikt? Man patīk par sadzīviskām, teiksim, lietām runāt, kas ir apkārt, nu, kas ir aktuāls. Un vienkārši gribas to nobļauties un pateikt cilvēkiem, nu, ja viņi to nesapratīs, tad labi, bet būs noteikti kāds, kas sapratīs. Un vai ir tās priekš saviem ikdienišas lietas, kas man liekas varbūt interesants un gribas par to pastāstīt citiem vai nu, ielikt to visu iekšā tādā tā kā filmā. Cik tev bija gadu, kad tu pirmo kameru paņēmi rokā? Man varētu būt Nu, teiksim, kādi 13-14 gadi varētu būt. Tā nebija mana kamera, protams. Paņēmu kameru rokās un iemīlējos. Sapratu, ka ļoti, ļoti gribu to. Un tā bija drauga kamera viena, klases biedra. Un viņš tā nelabprāt man viņu iedēva. Un nu, tā, nu, tad tas tā aizsākās. Es kaut kā mērķiecīgi gāju uz to, bet es sapratu, ka es gribu to darīt, bet es tajā momentā vēl īsti nesapratu, kas es gribu būt, jo es sākumā arī tā kā aktieris gāju, pats, teiksim, filmēju, pats gāju nu, filmēties un visu darīju. Un filmēju, montēju, tēloju draugiem un viss notika. Tad vienā brīdī sapratu, ka nav kaut kas ritīgi un kad es vai nu vienā kameras pusē vai otrā. Un tad, nu, nolēmu būt otrā kameras pusē. Tā kā aizmugurē un filmēt visu. Tā ir lielāka iespēja kaut ko pateikt cilvēkiem. Nu, teiksim, savu ideju vēstīt tālāk. Ja tu esi priekšplānā, tad tev parasti pasaka, ko tev vajag izdarīt, un tad tev tas ir jādara, un tad tev īsti teikšanas par to vairs nav. Ja sākumā man likās, ka būs bišķi auzis ar to, ka nu, nevarēs sev iztika nopelnīt ar to, nu, ko tu gribi, jo tas jau vienmēr tas tā dilēma. Tu var darīt, kas tev patīk, bet tu varēsi roltonus katru dienu ēst un labi, ja roltonu apēst. Un tad sanāca tā, ka esmu ļoti priecīgs. Man sanāk tas, ko es daru, man ļoti patīk tas. Katru dienu ir jauna diena ar jauniem izaicinājumiem. Jā, forši. Kāda vaina. Nav jāmazgāt trauku, var filmēt. Nu jā, tieši tāpēc šī saruna notiek nevis pie izlietnes, bet kaut kur Liepājas kāpās, kur top Roberta jaunākais video darbs. Patiesībā gandrīz visi viņa darbi filmēti Liepājā, un Roberts sevi uzskata par šīs pilsētas patriotu. Es gribēju cilvēkiem parādīt savādāk Liepāju, un es izveidoju video, es gleznoju tavu portretu, kurš tur citu bija mans gala darbs jaunajos mēdījos. Video modulī un gribēju parādīt Liepāju mazliet savārāk, ja Liepāju pierastas redzēt jūrmā, un tur visi priecājās, peldās un tādas klasiskos ielikt, tad es viņu parādīju tādu mazliet savādāk. Tieši to garšu ielikt visu mazliet citu. Es esmu tik paškritisks un brīžiem tik liels perfekcionisms. Man ieslēdzās, ka es nevaru nobeigt darbu, un tas man šausmīgi brīžiem tracina, kad es ļoti, ļoti ilgi ņemos pie viena, kamēr pašam patīk. Jo, nu, negribas jau izlaist ārā kaut ko, kas tā pašam īsti neiet pie sirds. Gribas tā, lai galvenais, lai pašam patīk, un tad
liela varbūtība, kad arī citi novērtēs to, ko es tā kā ieguldīšu. Man gribās tā kā dabūt to enerģiju apakaļ. Un tas saucās, angliski feedbacks, kas ir tā kā viņi pasaka, ko viņi domā par to, un tad, tā kā vai viņi, novērtē. Nu, tas atnāk apakaļ pie manīm, tā kā, teiksim, skatos māksliniekiem uz skatuves, tad man tas ir tad pēc tam vienkārši, ko cilvēki domā par to visu. Un tad es atnāku apakaļ un es atkal iegrūšu to nākamajā darbā, un tā tas visu laiku darbojās. Why don't we do it in the road? Why don't we do it in the road? Yeah. Why don't we do it in the road? Vienmēr tas mans rokraksts parādīsies. Es jau varu, man jau klients varu visu kaut ko sastāstīt, bet pa lielam jau tas rokraksts būs tas pats. Nu, bieži ir tā, ka ir bieži gadiem, kad tu tev pilnīgi norāvi visu un pasaka, ka viņš grib tā, viņš parāda piemēru. Es redzu, ka tas izskatās pilnīgi briesmīgi. Es jums stāstu, kā aizēt to visu dabūt gatavu, bet nevar vispār neko. Un tad uzstājas tā, kā viņš grib. Neko darīt. Vienkārši nepublicēja tādus darbus. Tie darbi nekur neparādās. Viņi ir tikai klientam un klientu vajadzībām. Varbūt pat mans autora vārds nav veikās, teiksim tā. Bet, bet pa lielam man ļoti liels prieks, kad man ļauj daudz klienti. Viņi tā kā iespaidojās no maniem kādiem jau darbiem un tad saka, ka kaut kas tāds būtu foršs, un tad es saprotu, ka viņiem patīk tas mans stils, kā es filmēju, montēju, un tad ir viss kārtībā, un cik brīvāk vaļu strādāt. Vistrākākais, ja droši vien ir tas moments, kamēr vēl tiek montāžu veidot, un ja kāds pār plecu grib paskatīties, ko tu dari, un tad ir liesums pa gaisu iet, jo tas ir tas process, kas ir tāds svēts, un neviens nedrīkst redzēt, ko es daru, kur skatīties uz pirkstiem. Un... Tad tu nolien dziļā pa grīdē? Jā, man šausmīgi nepatīk, kad man kāds aiz muguras skatās vai kaut ko procesa laikā, jo tas ir tāds, tu dabū to savu auru, un tad tu ņemies. Ja tev kāds iztraucē, tad tu vari būt ļoti vīlies un pateikt vārdus skarbākus. Var atnākt paskatīties, kā Reins izskatās. It kā jau redzēts ir. Bet, labi, tavā interpretācijā... Smuki, ne? Kā to? Reini, tu ļoti smuki izskaties tur. Paliec tur. Tuvākie, teiksim, mēķi tā, lai mūsu uzņēmums, teiksim, kļūst konkurētspējīgs lielajos tirgos, bet pašiem priekš sevis es gribu tā kā parādīt starptautiski ar saviem darbiem, kad es varu daudz un kad tas mērtiecīgais, ko es visu laiku lieku savos darbos, kad tas man nāks apakaļ, kad kā jau teica, tas feedbacks, kad tas nāks jau no zinošākiem cilvēkiem starptautiski apakaļ. Un, teiksim, izveidot filmu, kas ir, nebaidīšos teikt, kas var startēt kinofestivālos, lielos kinofestivālos, nevis, teiksim, mazā lokālā Kurzemes festivālā, bet, teiksim, izcelt kaut ko starptautiski. Tas būtu tas lielais mērķis, pie kā es strādāju, un kas es uzskatu, ja cītīgi strādāt, bet tas nav nereāli, ka to var izdarīt, un vienkārši ir daudz laika tam jāvelta, to var izdarīt. Nē, bērni man akurāt nav, un tas varbūt šobrīd arī labi, kur viņi nav, jo man ir rekur viens mazīšs bērniņš, un ar to varētu arī šobrīd pietikt.
grūti jau ir ar mani sadzīvot cilvēkiem, kas man blakām, ja man ir, teiksim, tas video žandrs tik tūs un grūtas jūt līdz viņiem. Bet, nu, man prieks, kad viņi māk ar to tik galā un pieņem to. Manuprāt, Robertu labi raksturo arī rīcība kādā traģiskā notikumā pirms dažiem gadiem, kad Liepājā kāda automašīna uz gājai pāreiz notrieca bērnu ratiņus ar mazuli. Toreiz Roberts no acu liecinieka nekavējoties kļuva par aktīvu dalībnieku, dzenoties pakaļ no nelaimes vietas bēgošajam autovadītājam un palīdzot policijai viņu aizturēt. Dzīve ir dzīve un kino ir kino un asaras mēdz izraisīt abi. Ir tādi momenti, kad tieši uz eksperimentālo video, tad ir tur tā, ka tur tas ir tā, ka tas žandrs, kur ir diezgan kails pēc sevi, nu, pēc visa, kad to, ko tu liec, ir tas tiešais, kas iet. Teiksim, tādi imidži video un vispārējais, tie ir vairāk tādi, tur ir tā mana doma, bet tie ir vairāk tādi, nu, tendēt, lai cilvēkiem patīk arī, bet tie eksperimentālai ir vairāk pēc principu man pilnīgi vienalga, ko jūs domājat par to, nu tā. Un tad ir tur tā robeža, ka tu saproti, varbūt par to es nerādīšu citiem, jo tas ir, nu, tas ir kaut kāds tāds savs. Un negribas dalīties ar to, jo tu pārāk pliks parādies visiem. Nu, noteikti tās pašas krīzes acis, viņas ir ļoti, tas ir ļoti personisks, teiksim, tas stāsts jau pats par sevīm ir tas, kas man, nu, teiksim, ģimeni atņēma un atņēma uz noteiktu laiku. Un tas tieši par manīm, teiksim, tikai nu, citās drēbītēs ieģērbts un parādīts cilvēkiem. Kāda tev ir Anglijā? Baigi forši, ka tu brauc pie mums. Man te pat ir labi. Alex paaugstinājums, Tamils darbs. Un cik ilgi būs tik labi? Nu kā, Kalvīts saka? Mums priekšā ir vēl 7 trakni gadi. Tad mums priekšā ir 7 trakni gadi. Protams, es raudāju pie daudz filmām. Arī, kad mazāks bija, pie Pokemoniem raudāju. Kad tur, kas tur bija, es neatceros, bet, nu, kad ir raudāts, protams, tas ir, tā ir neatņemama sastāvdaļa kino, bet tagad pēdējā laikā nav sanācis pēdējos gados paraudāt. Bet ir tādas filmas, kuras es zinu, ja cilvēks ir kurš, pat arī vīrs, kurš ir, nu, sakas ievai, kas nekad neraudās, viņam parādīs, viņš noteikti izskries no istabas un kaut kur kaktā paraudās, tā kā visi raud un tas ir normāli, tam tā ir jābūt. Tev gribētos arī, lai pie tavām filmām kāds raud un šņukst kabats lakatā? Nu, es drīzāk gribētu, lai viņi paķer to emocionālo, nu to, ka to sirdī, tas emocionālais lādiņš, lai aiziet. Un tur tā sajūta, ka negribas raudāt, bet tu sajūties, tās sajūtas tev pārņem, tu mazliet citādāk sajūties. Un tas varētu būt tas, ko es gribētu. Bet lai raudāt, nu, ja cilvēki grib raudāt, lai viņi raud. Un tas arī nav slikti. Nu, tas ir bijis paties darbs, un cilvēki to novērtē. Par kā tu gribēji? Es varu sataisīt tā vai? Otrādi? Mums gaidīt tev bija sānā, nevis pakausi. Es varu šitā uztaisīt. Ne? Nē, nu kāda starpība kurā sānā galvenais, ka lai var seju reizē to ietver cilvēdāk. Tad viss jāpārfilmē. Nu nē! Patīk, tas nopietnāk izstāst.